Jau vairāk kā 3 gadus latvieši cīnās par to, lai pie mums notiktu interkontinentālā rallija čempionāta posms. IRC ir prestižākās sacensības aiz VRC pasaules čempionāta posmiem. Latvijas rallija organizātora komanda RA Motorsport aktīvi strādā pie tā, lai iegūtu tiesības rīkot šīs sacensības. Šogad pārstāvi no Latvijas apmeklē Franciju, kur iepazinās ar IRC organizatoriem un saņēma tālākos norādījumus. Ir pagājuši 4 mēneši un vizītē Latvijā ieradies viens no IRC sacensību organizatoriem. We are working together with Raimond Strock. Kopā ar Raimondu Strockšu strādājam pie tā, lai noorganizētu 2013. Gada sezonas pirmo posmu, kur noris paredzēta janvāra beigās februāra sākumā. Esam uz pareizā ceļa. Protams, laika paliek arvien mazāk, taču ceram, ka visu paspēsim izdarīt. Lodoletī vizītes laikā apmeklēja potenciālās rallī norises vietas Liepājā un Ventspilī, tāpat iepazinās ar līdz šim paveiktajiem darbiem. Ja Latvijā tiks rīkots IRC posms, tad tās būs vienīgās pilnvērtīgās ziemas rallijas sacensības šajā seriālā, tādēļ sagaidāms gan iespaidīgs dalībnieku skaits, gan liels rallija fanu pieplūdums no kaimiņu valstīm. Par to vai nākamgad pie mums notiks prestižās sacensības, uzzināsim jau jūnijā.